Re! Viss ēters ir te! Bet vēl šogad, ja apsveikums vai dāvana jāsūt uz citu kontinentu, ir pēdējais laiks to darīt. Pamazām sāks pirmsvētku sūtījuma pieplūdums. Eiropas lielākās lidostas gan ir noslogotas, tāpēc jārēķinās pasta sūtījumi ātri galamērķi nenonāks. Plašāk Iljas Kozina sižetā. Gada beigas ir īpaši saspringts laiks pasta darbiniekiem. Sūtījuma apjoms ir ārkārtīgi liels. Ar sūtījumiem, ko Latvijas iedzīvotāji saņem no citām valstīm, problēmas pastā negaida. Cita situācija ir ar paciņām, ko Latvijas iedzīvotāji sūta uz ārzemēm. Tur ir jāievēro strikti termiņi, ja vēlaties, lai jūsu apsveikums sasniedz adresātu Ziemassvētkos. Tā piemēram, Amerika burtiski ir pēdējās dienas, ja mēs gribam pagūt līdz Ziemassvētkiem. Savukārt, nezinu, Lietuva, Igaunija, Vācija, tuvākas valstis, tur mēs varam vēl līdz kādiem 11. teiksim, decembra datumiem būt vēl salīdzinoši droši, bet vienmēr jo ātrāk, jo labāk un precīzi datus. Tas ir pasta biznesā pats galvenais. Eglājs stāsta, ka paciņas nosūtīšana uz valsti, kas atrodas citā kontinentā, ir apgrūtināta ar to, ka no Latvijas nav tiešo reisu. Tādēļ sūtījumi iziet cauri lielākajām Eiropas lidostām, kuras jau tā ir ļoti noslogotas. Savukārt pakomātu lietotājiem pirmsvētku laikā varētu nākties savu paciņu pagaidīt dažas papildu dienas. Tas ir saistīts ar lielo pieprasījumu pēc šī pakalpojuma un paku skapju ierobežoto ietilpību. Tie nodalība ir tik, cik viņi ir. Un tādēļ mēs ļoti vēlamies aicināt saņēmējus, tiklīdz ir saņemta īziņa, uzreiz doties pēc paciņas, lai tad būtu šī vieta, kur ievietot nākamos sūtījumus. Jo šobrīd kurjeri strādā, brauc uz pakaskapiem vairākas reizes dienā, un sevišķi uz tiem pakaskapiem, kuri ir populārāki vai noslogoti. Pakomātu uzņēmums aicina pēc iespējas izmantot mazāk noslogotus paku skapjus, kā arī pēc iespējas ātrāk nodot sūtījumus. Ilja Kozina Civoržepickis, Latvijas televīzija.